Aizsmeļotākā šodien vēl nesot bijis. Atklāja mūzikas nama Daili vadītāja, kurai vēl visu rītu telefoniski cilvēki lūguši, vai nevaro dabūt kādu biļetīti, kaut vai stāvvietu. Tad mūsu filmēšanas grupa devās lūkot, kas tur notiek un kāpēc muzikālo izrādi Vēstuli draugam ar divu dzēnieku Ojāru Vāciešu un Imanta Ziedoņa saraksti Gāž vai Riņķī. Puikas, šis brauciens būs tāls un traks, stūra trīts rokās manās. Tev nav laika ar līkumu iet, manu svešo un zināmo nācēju. Reiz Imants Ziedonis sūtīs Ojāram Vācietim vēstuli uz aploksnes norādot vien Rīgā Altunavas ielā Ojāram Vācietim. Bez mājas un dzīvokļa numuru. Uz aploksnes, kas glabājas Ojāra Vāciešu memoriālajā muzejā Rīgā, ir redzams pasta zīmogs. Tātad pastnieks tomēr ir piegādājis sūtījumu. Un to spoži ilustrē Vāciešu atbildi Ziedonim. Nu, ja tu esi pazaudējis manu adresi, tad pastā saki, ka tas nav tālu no Auroras zeķu fabrikas. Šis aizējošais gads ir lielo dzenieku gads. Un, lai arī Ojārs Vācietis un Imants Ziedonis ir pilnīgi dažādi cilvēki, tomēr viņi ir viena līmeņa domātāji. Viņi varēja mierīgi jokot viens ar otru. Ļoti nešpetnā, ļoti skarbā veidā un ironizēt par notiekošo apkārti, par pastāvošo iekārtu. Un ļoti visu laiku demonstrēja savu ekvilibristikas spēju ar vārdiem, ar teikumiem. Es esmu grūtās dienās pie Ojāra nakšņojis. Esmu kopā ar viņu bēdzis no Ļeņingradas televīzijas uzņemšanas zāles. Kopā ar viņu noķerts un tad kopā lasījis dzejoļus draudzības pārraidē mums nepatīkamā himniskā kontekstā. No tevis man vajadzīga viena leiša sērkociņa kastīt, uz kuras virsū vai nu kas no zāļaugiem, kokveidīgiem vai zīdītājiem. Sliktākā gadījumā virsū var būt pats dabas kronis. Un labākā gadījumā kastītes var būt trīs. Atkārtoju, man nav svarīgi, kas iekšā, bet kas virsū, vispār pati virsa. Šo atskaņot prasošos virsu man ir ap 12 tūkstoši. Un krāmēties ap tām es taisos, kad mani izolēs no sabiedrības. Šī divu latviešu dižgaru saraksts publiskā lasīšana aizsākās piemiņas izstādē Ojāra Vāciešu muzejā pēc tā direktoras iniciatīvas. Pieci no tabas aktieris – Vili Daudziņa kā Ojāra Vācieti un Kaspars Notiņa kā Imanta Ziedoni. Bet šeit mūzikas namā Daila jau pieecināts mūziķis Jēkabs Nīmanis un tapusi jau vēstuļu izrāde ar mūzikas partitūru. Un pēc lielās skatītāju intereses tā būs iekļauta nākamā gada repertuārā. Anete Lesīte, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.